Re, viss ēters ir te! Septembra vidū kinoteātrī Splendid Palace notiks pirmā Latvijas filmas pirmizrāde kopš vīrusa izraisītās krīzes sākuma. Pie skatītājiem notnāks spēlfilma Maiņa. Tā ir krimināla drāma, kas vēsta par vienas nakts notikumiem jauna taksometra vadītāja Māreka dzīvē un liek aizdomāties par personīgajām izvēlēm krīzes situācijās un morālo vērtību krīzi sabiedrībā. Kapara! Tā ideja man radās vēl studējot Sarajevā, jo tur ir tā kā arī tie sarežģīta situācija ar taksistiem, jo tur ir kvotas un tad ir daudz nelegālie taksisti un pret viņiem cīnās. Bet tajā pašā laikā diezgan daudz virsrakstu ziņās bija par situāciju Latvijā. Sižetiski tas ir par taksistiem, bet vairāk tas ir par to atmosfēru, kad pastāv vēl tāds burbulis, kur, teiksim, valda tīri 90. Gadu atmosfēra likumu un nekas daudz nav mainījies no tā. Un tas man tā kā vedināja vairāk par, nu, jau domām par pārmaiņām kā tādām, vai tas ir tīri kaut kāds tāds fasādes nomaiņa, vai tomēr tās pārmaiņas ir katra individa tās mazās izvēles, ko viņš veic, un tad to izvēļu kopums veido to noskaņojumu sabiedrībā. Tās vietas, kur mēs dodamies kopā ar šo taksistu, ir, es varbūt nekam, ka viņas ir tik ļoti krimināls, cik viņām ir vairāk tāda kā pelēkā zonas aura, kad saprot, šeit notiek lietas, ka tas viss nav tīri legāli, bet nu cilvēki dara, kas viņiem jādara, lai viņi varētu izdzīvot. Sākot interesēties par šo tēmu, tas, kad vēl pastāv tādi tā kā nosacīti bandīti, kas prasa tev tā kā reketu, tas ir kaut kas tādā ziņā, ko tik viegli neredzi vai ko ikdienā. Un līdz ar to tas noslēpums, protams, man vilina to izmeklēt vairāk. Un to faktisko bāzi savācām diezgan lielu par to vidi. Tālāk jau tā kā filmas stilistikas ziņā viņi varbūt iztās dokumentāli, bet savā ziņā viņi ļoti stilizēti. Un, manuprāt, tas arī ir kaut kāds tā atslēga, veiksmes atslēga, kad, lai lietas izskatītos reāls, nevajag viņus attēlot tīri dokumentāli, bet vajag tā kā piešķirt viņiem kaut kādu unikālāku skatu punktu, un tas arī veido to nosacīto realitāti. Es negribu, teiksim, skatītājiem tā kā spiest sejā to savu interpretāciju tikai un vienīgi. Es gribu atstāt nedaudz telpu, lai viņš pats varbūt padomā par to, kas viņam šajā stāstā ir svarīgi. Tāpēc jā, ir tāds teiciens, ka viena grāmata, ko izlasa 1000 lasītāji, ir 1000 dažādas grāmatas. Manuprāt, to var attiecināt arī uz filmām, kad es mēģinu atstāt to telpu, lai to varētu skatītājs varētu interpretēt. Tā ir dzīves skola. Skola tiem, kur īstajā skolā nemācījās.